Nu, čau! Hei, kā jums iet, draugi? Sveiki, mīļie puiši! Kā itāļi saka, čau! Jā, nu, es esmu tikko nolaidies. Principā, un pirmais, ko es Latvijā daru, ir atpišu pie jums, mīļie draugi. Bet pēdējā lieta, ko Latvija darīja, tu arī ieraksti epizodi. Jā. Bija ceturtdienas, ceturtdienas. Nu, viņš klusāk. Nu, nē, man vajag tik skaļi. Tu auslājasi. Vajag mazgāt tās auslājas. Vienu līmeni. Tu pat nejūtīgi šitā. Nu, labi. Un, jā, nu, tu tieši ieraksti epizodi, nākamajā rītā pataisnojies pēc prom, tagad uzreiz atpakaļ un esi klāt. 25 vīnu pudeles vēlāk. Priekā. Jā. Ir tev jāmin, cik daudz vīnu tu tieši, vai tu dzēri tikai vīnu? Un cik aptuveni? Es izvēru vēl kaut kāds 2-3 aliņus un aptuveni 20 pudeles vīnu, es domāju. 1,2 dienā vai kaut kas tāds? Nu, apmēram varētu būt, jā. Kāds bija itāļu vīns? Unikāla lieta, kas ir, ko es nebiju iedomājies, ka tas ir iespējams. Itālijā nepastāv paģiras. Man reiz nebija slikta no rīta. Nu, vienreiz bija, kad es tur biju šā pa daudz, bet vienkārši Itālijā ražojot vīnus, viņi, nu, tas, ko mēs pilnībā varam nopirkt Rimī un tamlīdzīgās iestādēs, viņi ir tie rūpnieciskie vīni, kurš ražo riktīgi milzīgus daudzumus. Un tur viņi grūstos sulfītus klāt ļoti daudz. Un tie ir tie, no kā mums ir riktīgi jauvinā rīta. Šim ir sulfīti? Nē, visiem ir sulfīti, bet tur viņi grūž vairāk. Bet tur, kur uz vietas, tur pabuhā, ja tur izdara kādu pudelīti, un tā tad no rīta visu. Pagaidz, es šokar dzēru vīnu, kāpēc man nav hujova? Vai tu liekas, ka mēs ir iemeslēm, ka es vēl nebija poks, jo tu nekad nebeidz lietot alkoholu visu šīs? Nē, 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 es arī nedzēru tā, ka tur tā līdz vēmšanai, ja? Bet kā, daudz mazāks paģeris, varbūt tas retinātais gaisā, kā? Bet, principā, vīna tur bija fantastiski. Tu izmantoji to savu aplikāciju, skenēji tos vīnus? Nu, tur jau, to es aizmirsu. Es skenēju šo TripAdvisor, uz kurām vietām iet ēst. Pēc jau vīnus skenētu, man tur visu dienu paiet telefonā. Nu, tas gan jā, neko neredzētu no smukiem skatiem un no skaistām sievietēm. Tur tā lieta. Tā kā, jā. Šodien mēs baudām pīzes vīna festivālā nopirkt vīnu. Baudiet. Jā, priekā. No, tā. Un kā tipiski, kā Florence itāļi, kad tu paņem pusmūtīt aliņu, pusmūtīt vīnu, mutē sāk. Jā, tas. Izjūtu visām garšām. Jā, un uzkod makaronas ar saldo krējumu. Jā, tipiskais. Tas klasisks. Pajautāj kečupu klāt pastāk. Gandrīz. Bet es ļoti daudz kaut kādas ļoti slūpas lietas tur darīju. Tā kā gan jau laika gaitā es jums izstāstīšu, kā tur gāja. Bet nu esam šodien priekšvakarā dirsai. Dirsas priekšvakars, jā? Dirsas priekšvakars, jā. Sakiet, ka... Jā, nu tātad mēs atkal atgriezīsimies lockdownā. Paldies visiem dauņiem antivaksariem un tiem cilvēkiem, kas baidās vakcinēties. Nu, pārstarā krieviem paldies, teiksim, jā. Kā ir krieviski paldies? Spasībā. Spasībā. Nē, es nezinu, vai tā ir oficiāls atsika, bet nevis Putins, bet kā otrs tāds Ušakovs teica, ka 75%, kas šobrīd saslimuši, ir krievvalodīgiem. Tā varētu būt, tāpēc, ka viņi dzīvo Krievijas informācijas telpā, kurā aktīvi tik kultivēta vakcināciju. Visas vakcīnas, izņemot Sputnik, ir sliktas. Sputniks no Latvijā, tāpēc viņi nevakcinējās. Bet arī Krievijā ar to Sputniku neviens nevakcinējās. Krievi arī ir pilnīgā dirsā. Nu, principā, mēs šobrīd ciešam tā, ka mēs savu laiku bijām okupēti. Paldies, Staļin. Jā. Tā Staļina dēļ joprojām mirst Spasība, cilvēki. Spasība, Staļin. Spasība, dziedu za pabedu. Man liekas, ka 92. Gadā, kad mēs beidzām būt Padomju Savienībā, tad viss mūsu bijušās problēmas pazūda, viņus laikam nedaudz velkās līdz pat kādus 5, 10 un pat 20 vēlāk. Jā, tā kā, nu, dirsā ir. Paldies par Aināram, ļoti liels paldies. Tagad tā kā daudz laimes raidījumā. Paldies Aināram sūta arī puišu grupa no Rīgas. Kārlis, Dāvis un Edgars ar siltiem sveicieniem. Vienīgais pozitīvās ziņas, ko es lasīju šodien, bija tas, ka māja ar mēģinu dabūja Covid, viņam mātiski ir malkā. Ļoti smieklīgi. Kaut viņa zobi nahu izkrist tai malkai. Labi, es neteikšu, ka viņa malka, viņa nav malka iespējams, bet viņa ir... Bet, nu, viņa ir... Atvainojos mājai ar mājai vai personīgi, viņa tu neesi malka, tu esi duma kaza. Iebūs tādās jaunas sadarbības opcijas, kur izmantot viņus kodu, var lidot uz Turciju un ielikt savu matus jaunus. Kas īsmā, ja man būtu, ja man sāk matīs, ka man būtu budžets, es
es ieliktu. Man būtu tā kā, pateiksim, bet ja man atkāpjās visā dotu, atkāpjās māte un spēkšņi ielēkt, tas baļā liepiņu ielikt māte tāds, jā. Bet tā ir atkal vēl viena ļoti pārsteidzoša Covid blakne, par ko es vispār nebiju dzirdējis, jo izrādās ļoti daudz cilvēkiem krītot māte pēc Covid ārā. Jā, jā. Kāpēc Aldis nāsā cepuri? Ai, nē, Aldim ir vēzis, tas kaut kas cits. Jā. Bet, nu jā, tas tāds pārsteidzošs pavērsiens. Es biju tiešām gaidījis, ka būs vakcinācija, mēs varēsim atgriezties dzīvē, viss būs normāli jā. Un huju. Huju. Bet mums būs iet vēl pēc trešās pots, vai ne? Kaut kad jau būs, jā, es domāju. Nē, nu man, es pateikšu, nu, ir ja godīgi, tad ir tās egoistiski, pateikšu. Man bišķi patīk tas, jo man ir jaunā FIFA, jaunais NBA. Un es esmu izvazājies apkārt, es esmu gatavs mēnesīt pasarēt mājām. Jā, nu es ceru, ka mums ļaus, ka Kariņš ļaus epizodes ierakstīt, viņš jau grib mūs apkasināt. Nē, nu mēs esam mēdījis, mēs nevaram, nu mēs labi zinām, ka mēs esam ļoti svarīgs mēdījis. Panorāmu arī nevar neviens atcelt, vai ne? Tieši bet tā. Tieši tā. Tieši tā. Var... Cik cilvēki skatās Panorāmu un cik cilvēki klausās bijis? No sliktākā gadījumā mēs nosēdināsim liepiņu tur, tevi tur un paņemsim platlenču filmēs, lai mums ir lielāks. Nē, es būšu valkā pie loga tikai. Ielieces, ik pa brītim kaut ko ielieces un nomaurojies. Jā. Bet es neesmu šajā telpā. Pēdiņa! Esmu laukā, viņa pēkšņi man mikrofons ir tāls stiepjās un esmu pie loga, tad ko iesākt? Jā, man šis laika vēdināsim telpus, kur tā jau tagad tevi pieslēdz beigas vēl te apkuri. Mhm. Nu, labi. Nu, tā mums te ies. Tā kā jā, varbūt epizodes laikā sagaidīsim jaunos. Jaunā ziņas. Nē, nu ir diezgan skaidrs, ka būs kaizlēks visus pasākumus, nevarēs iet nekur ārā. Nu, cik es sapratu, no dzirdētā šobrīd vairs nav diskusija, vai būs lockdowns vai nebūs, bet jautājums, kad viņš sāksies. Būs, vai viņš sāksies rīt? Principā es baigi var neiespriekt un negatavoties sestdienas komediju Latviju pasākumu, kas ko mēs, man jāvada. Ko grēnt tieši šodien to paši runāju, viņš tā, nu, bet man ir jēgas gatavoties, nē. Nē, nav. Nu, ja jūs netaisīsiet online izrādi. Nu, nē, mums ir plānot. Mums ir gatavs tiešām lielais šovs, ko mēs tur nofilmējam, liekam Netflixā un tās visu lietas. Nu, vat nebūs. Paldies Aldim. Jā, nu kas tad vēl? Kā tad jums citādi iet? Ko tu liepiņas sadarīs, kamēr Edgars bija brīvdienās? Es biju flotos. Es esmu bijuši flotot. Ā, tas, kur tu guli tajā bezsvara stāvoklī tumsā un sajūtas prātā? Ideāls, kā tev patika? Man ļoti patīk. Nu, vienīgais man liekas, kad... Kad tu iekāp tajā kapslā, un tu aizsies iet un tu guli, bet es iekāpu iekšā tajā kapslā, viņa tā tumša, un es jūtu kaut kam piebakst, un tu izrādās bez manas vēl divu fujaku palika gulē, bija tā kā jāsabīdās viņiem. Bet tā bija normāli. Vienkārši, kad tu zināji, tu guli, tad blakus ir divu palikai fujaku, tu roka aiziet, tā kā atslābināt, kaut kam diņķiem pieskrējus, un tam līdzīgi. Tu biji šeit lētāk, ka tev sveš fujaku tavā kabīnē, bet man patika. Bet, nē, man ļoti patika. Man liekas, būs bišķi bailīgi, jo, zināji, tev izslēdz visus mājiņus, tad zinā, tu guli, tev nu, viss izslēgs, tikai tās domas, bet ja tu izslēgs domas, tad, kad tu beidz eksistēt, tāds, bet tās sombrā mums būs nedaudz bailīgi, man ļoti patīk. Tikai, nu, tu nevajag tā kā, tev baigi izmaksāt, tu ej, teiksim, bieži, bet es vismaz vienais mēnesis domāju, ka esiešu. Man patīk. Nais. Es arī kaut kur varētu pamēģināt. Man liekas, man būs baili nenormāli no tās sajūtas. Nē, bet jā, pateicīt, ka tu vēlēsi tuvāk. Es jau jau nepatīk float, tā kā lidmašīna jau arī ir floatings tādā ziņā. Jā, bet nu, es domāju, ka zem viena kasanikas viss patiks. Jā, starp citu visiem tiem, kuriem bail lidot, ja kādam arī bail kā man, ne. Ēdiet kasanikas un uzdariet labi daudz šmigu, kas ir ļoti kaitīgs. Jā, to es nedarīju tikdienā nekādā gadījumā. Bet es izbaudīju abas lidojumas. Ir tur, ja apakaļ man tiešām ļoti patika. Es teicu, jē, mēs lidojam, mēs nosēžamies, baigi labi. Jā, es pilnīgi skatījos, kā tu... kad tu filmēji pat nosēšanos, es domāju, tas būtu, es atceros, kā mēs lidojām kaut kur uz Amsterdam, kā tu jā. Ar nosēšanās laikā bija kājas starp kājām iebāzes un raudēja. Tas jau bija diezgan liels sasniegums. Jā, ļoti labi. Vēl viena lieta, kad Itālijā, mēs satikām mūsu čomu Silu, jā, sveiciens Silam. Un vēl pirmā lieta Itālijā, kad mēs gājām pa Florence Silam, pirmais, kad man pienāk klāt, kad meitenes un saka, hey, Slim Shady, sign this petition against hard drugs, please. Tā, nē, tā nebūs. Es tev Slim Shady nesās? Jā, man te blondi mati. Tas jau tā ir, jā. Mazais Eminems. Jā. Burtiski, jā. Mazais. Narkotikas, manas mīļās narkotikas. Tā, kas jums tā Latvijā tikmēr bija ar jūsu feikajām picām, bļē? Tagad sākstu kā liepeķi toreiz teikt. Nē, tā kā es itālam bija daudz labāks sāns pēc. Nē, tu varētu, nu,
vajadzētu kādreiz aiziet uz kādu vietu, pasūtīt karbonāru un sākt vienkārši tā kā, nu, grūtnes ar krējumu un tad vienkārši sākt dirst virsū, ka, kas jūs, viskija kola arī sauc par rumkola, bļaģ, kas jūs sūda? Ja mētāt pa sienā. Vienkārši, jā, tas varētu būt tāds, bet, man liekas, Rīgā burtiski, man liekas, nu, varbūt kaut kādos itāļu restorānos, bet visās vietās, kurās ir pastas, nekur nav bijusi pasta, kas bet normāla karbonāra. Bet viņam jāpielāgo latviešu vietuvē. Nu jā, vai krējumiņu. Sauc to par pastu ar krējumu. Jā. Nu, tas izklausās daudz pretīgāk nekā karbonāra. Nu jā, bet nu, nu ko tu to? Un, ko, nu ko padarīsi? Es domāju, ja tu teiksim, Indijā ēstu tā kā viņa ēd, un tu pasūdīji Latvijā tās, īstamā īstās indiešu ēdienas asāksās. Nu jā, jo vidējais nu, Indijā, es negribētu īsto indiešu ēdienas, tu redzi, skaties video. Viņš arī paņem no tā katla, kur tikko viņa žurkas kraidī, tā žurkas padzen nost. Ja, bet tu pasūdīji indiešu ēdienu, viņš jau nomazgoja rokas. Pagad, nē, īstajā Indijā viņi nemazgoja rokas. Un nemazgājiet rūdeni, bet tās upes, kur jūs visi mīžat, to mazgājiet. Izmanto to eļu, ko tu no kaut kādiem sūdiem, ko tu izvāri, to fake eļu, kas bija šī vairāk, bet būtiski fēcis, tāds, nē, šito izmanto ILC par Indijā. Jā. Es tieši spriedu nesen, ka nu, no Indijas tiešām viena no trīs valstīm, kuras mazāk gribu aizbraukt kādreiz. Vienīgais, kas Indijā, no Indijas man interesē, tie viņu ēdieni. Un tas arī viss. Nu nē, Indija tādā ziņā interesanti, jo Indija ir jā, tā... izvaro tur viss, kas nu, aizbrauc. Ļoti interesanti. Nu, par Indiju kā vienot, saukt tāpēc, kā Eiropa, Indija ir daudz tautas, tur viss sabāstas kopā, tās ir katrs reģions pilnīgi citādāks, tur citos ir labāk apstākļi, citos sliktāk apstākļi, tur ir tā. Bet visi mīli izvarot vienlaikus. tāpēc viņi ir vienot, jā. Indija, tas jau kaut kā tas tā tūkojumā. Pirmais bija Indijās, pirmais nosaukums. Jā, kāds nu, valsts, ko jūs galīgi nevēlatos apciemot? Afganistāna? Ēģipti. Nu, neskaidrs, loģiski to, ko... Kāpēc tu negribētu uz Ēģipti? Nu, baļāņi, tā kā Indija veidi. Sarnerājos uz Ēģipti, tas ir pilnīgi daudz miljonus turistu vietu. Es pat nezinu, īsmāk, kur būtu valsts, kuras tiešām negribētu. Nu, iespējams, kaut kāda Kirgistāna vai kaut kādas visas tās, kas ir tās... Krievijas, Āzijas valsts, kur tā kā... Jā, laikam tur arī būtu interesanti vismaz redzēt to visu. Man viens čoms viesturs tieši bija šajās valstīs, un tur viņšīgi video tur jāļ, tur pat kaut stepi, neviena cilvēka nekur nav. Kaut kas tur interesants ir, bet arī vajag nevili, ne? Tomēr patīk kaut kādas man lietas valsts, kā gulta. Tā kā Indijā, teiksim, tā kā Ēģipte, tu epi, nu es neesmu bijis, bet viskas bijuši tās, ka tu epi jau to, zināt, to nāklāt cilvēku mēģi kaut ko, teiksim, un ņem ūdens pudotās, nepaldies, ne, pavēl, tad tu paņem to, o, bet īstenībā samaksā, lai to jākaulais pa visu, vienkārši, uzmai, ja seju paēst, es otru labi sešu paēst, es, šis maksās 50 eiro, tas, nē, 2, 40, tu bļa kaulējies, vienkārši daudz paēst, ne, viņi sauc normāli summas. Jā. Mans čomas, mans brāli, labi, tev tikai 28, nu, bļa, nu, zinu, ka vienkārši 5, zinu, ka 5, beidz, ne. Bet man vispār kaulēties, man liekas, tik ļoti nepatīk, atceros, ka bija šito dīvānu, mēs pirkām labas preces, ir tā vieta, kur lietots mēbeles, ir mēs aizējām, un tur visur ir kaut kāds, nu, ir tās cenas, viņš tur maksāja 50 eiro, un tad, un tur ir tās cenas, un visur rakstīts, nu, kaut kādu plakātu, nu, ja jūs, ka var kaulēt cenas arī zemāk, nu, tā kā tas tiek, tā kā, un es domāju, viņš tā likās jau diezgan lēts, un es domāju, iet, un tā kā, viņš 50, es varētu maksāt 45, un vienkārši liekas tik debīli, jā. Un tā kā, es domāju, kaut kas vēl teica, o, nu, pasaka, ka tu esi, nu, mans čoms, viņš tev vēl atlaid iedos, un domāju, jā, tas ir vēl tīzlāk. Evo, es pazīstu Jurģi, domā pa pussanu. Jā, man tāpēc liekas. Tam tas cilvēks Jurģim, blē, Jurģi, tev kaut kādi bomži draugi nav. Jā, ne, man liekas, kaulēšanās vienkārši kaut kā tāda lieta. Es atceros, ka bija tad, kad Kuldīgā varēja tirgu nopirkt plēsim spēles, tad arī tur viss teica, o, nu, kaži var nokaulēt vienmēr kaut kādas tur divas lats nost. Man bija tāds, man tik ļoti liekas tikā... Man kaulēties liekas, okay, tagad tu piepie vienu, saka tā, nu es ņemšu tur, piemēram, tur kartupeļus un nagus čērītes un kaut ko. A, ja es paņemšu vēl šito visu kopā kā komplektu, man iedod 10 eiro atlaidi. Tas, tā man liekas normāli kaulēšanās. Nu jā, ja tu daudz pērts un saka, nu tu apjom atlaidi, ja pavos, tu daudz nopirku, nu tad varbūt, bet vienalga man būtu kauns kaulēties. Mēs neesam tā kaulēšanās tādā. Citur tas ir pilnīgi normāli, tu nevar nekur iepirkt. Man patīk tā foršā sistēma, kas izdomāta, kur rakstīta prece un blakus cena. Tas ir tik nice, ka mēs līdz tam nonācām kā cilvēks, tur arī paliekam lūdzu. Vai ko tā teiksim, lielai lietai, teiksim, labi loģistu, tu mašīnā ies kaut ko mēģinās zamāk cenu dabūt, bet ja es eju apēst gaļa ar mērci. Jā. Tāpēc man jākaulēs pa gaļa ar mērci. Eiro 60, eiro 45. Jā.
Es vienkārši pusi tu kaut kādus minūtes, piecas kaulējies, tu zaudē laikā naudu lielāk nekā tu tos 20 santīmes, ko tu nokaulē. Tieši tā. No. Nu, tas arī viss. Nu jā, tātad visu atceļam, neko neplānojam, sēžam mājas, spēlēm FIFA. Ok, ieteikumi. Par īstenībā par video spēlēm man bija vienkārši tieši iepriekšējā reize, mēs ar Liepiņu pēc iepriekšējās epizodes, kaut ko runājam, ka tika normāli kruti ir tas, ka vien Xboxā tu paņem to subscription, ka tev ir tur spēlēm, tur nu, Xbox visas spēles pieejams. Es tieši tā biju sācis spēlēt NBA, My Player. Izspēlēs divas sezonas, otrā sezonā es biju izslēdus finālī. Man reāli finālos 1-1 palicis, es tur vēl komandu, liekas, nu, visu būs ahujēni, tas kaut kādu brīdi nespēlēju, jo tev spēles uznāk periodiski. Es kaut kādu brīdi daudz spēlēju, man pāriet, un es tagad brīvdienās gribēju, o, vai es varētu savus finālus izspēlēt. Es ieeju iekšā, un tas NBA ir izņemts no subscription ārā. Un man pa lielam čalītam jau 90 overalls, man trešo sezonu vairs nebūs interesanti spēlēt. Es gribēju vienkārši izspēlēt to, man tagad jāpērk pa 50 eiro ir spēle, lai izspēlēt 3-4 spēles. Nē, tajā jāpērk jaunais NBA. Nu, bet tad man nebūs man tā sezona, es būšu vienkārši tā kā… Nē, katru sezonu sāks un sākumu, tev varība, ka tu Kristaps Borziņš tā nav tā kā… Un šogad tev jau ir 300 punkti. Nu nē, bet tev ir jāsāk atkal kaut kāds 60 overalls. Kaut kāds pisaks tur. Es biju savu normālu journey izdomājis visu, un tagad man vienkārši atņem to. Un tas bija bet tad jau visiem uzmanis. Būtu overalls 99. Nē, nu tas gan protams, ka viņiem ir vajag tā kā katru gadu no sākuma, bet man likās vienkārši debīli. Es biju bēdīgs. Un tad es sāku spēlēt rallī. Tev bija tajā spēlē, ka tev… Tev jākačā kaut sociālai mēdija un tam līdzīgi, ka tev… Nē, bet tas, man liekas, ir tikai uz jaunajiem. Tagad jā, atkal, jaunajai ir jākačā atkal visu. Ir tas, tā kā, tas pretīgais laiks, kad man ir jaunais NBA uz vecās konsoles, kas īstenībā ir pilnīgi veca spēle, un tiem, kam ir jauno konsole, pilnīgi cita spēle. Un tas man es jādara, mēs esam tajā pārējais periodā, kurā ir visiem jāsāk domāt par jaunajiem konsolēm, un viss, kas spēlē uz vecajām, ir bomži. Tā ir. Tā gan ir, jā. Svarīgi viņš, ka tu spēlē to 2K My Career, un tad tāds, tev apsūdz izvairošanā, tev būs jāizlaiž, ķipā, tev jau spied X, ja tu saka, tu esi nevainīgs, spied Apples, ja saka, viņi pat uzprasījās, tāds, uzspied. Viss modernās. Un vai tu esi antivakseris, jā, tev arī uzreiz. Vai ne, jā. Izmet no komandas, tev jāspēlē vienam pašu mīlu zielas. Jā. Mums ir ieteikumi jauniešiem un veciem cilvēkiem, kas mums klausās, ko darīt cilvēkiem mājasēdē. Kurā mēs tagad nopietni varam gatavoties. Es, protams, atceramies visi, kā bija iepriekšējais mājasēdes, bet kā šo padarīt par tādu labāko mājasēdi. Nē, nu, iespējams, ja mums būs tā kā komandanta stunda, mēs varētu realizēt to mūsu ideju par plikiem. Par plikiem? Skriet plikiem un mēģināt izvairīties no mentēm. Tas būtu mums būtu vēl viena iespēja dot Dieviņš, mums būs devis. Jā, tā ir, jā. Tas ir tikai īsumā, tikai tāpēc. Jo Dieviņš bija tāds, tā bija laba ideja, jums vajag realizēt. Es būtu sakārtojuši tā, lai jums tas viss sanāk. Nevēl visi dievticīgie ir antivakseri. Nu, daudz tā kā, no sektām visur tur ļoti negrib ticēt. Tāpēc, ka Dievs viņiem teica, Dievs mācītājiem teica, sakiet viņiem, lai nevakcinējās. Nes kā tas tā sakrits, ka tie cilvēki, kur tā tic Dievam, netic vakcīnēm? Vai tiešām sanāk tā, ka viņi ir tik stulbi? Nē, viņi vienkārši netic zinātnē, jo zinātnē ir antireliģiski. Mums Covid un lockdown beigsies tikai tad, kad mēs izpildīsim mūsu uzdevumu un plīkā aizskarsim mājās. Jā, varu, tas ir… Un tad pēc tam preses konferencē iznāk Kariņš, viņš saka, lūdzu, biz vaļā. Mums ir tikai viens risinājums. Mēs netaisam lockdown, mēs uzdevām uz 3 dienām lockdown. Nekāds ierobežojums, bet puiši, jums ir uzdevums. Un rāda prezentāciju Dānijā. Paskatieties Dānijā, šie puiši to izdarīja. Viņiem viss ir beidzies. Paskatieties Itālijā, tie puiši to izdarīja. Viņiem viss ir beidzies. Jums ir jāizdarīt. Kaut kāds nīderlandiešu. Bizen van der Valen. Jā, tā kā, nu tad, kad mēs saņemsimies, tad varēsim atgriezties normālajā dzīvē. Tad, vai savu daļā bija vaļā galva nost. Jā, nu super. Viņi joga podcast. Joks numur viens. Sieviete sēž pie stūras. Viss tad, tu iedomājies. Jebal, kas nākamais? Suņus pie stūras? Suns, kas tev sūkā un vada mašīnu? Kas būs nākamais? Nu, bļa, tas ir padaudz. Jā. Kā vefiņam iet?
Nu, labi, labi, nē, nu, zaudēja vienu spēli, tā nevajadzīga, bet... Jā, Eiropkapā, jā? Nē, tur arī zaudēja. Čempionu līgā. Čempionu līgā, jā. Tur tagad trešdien nākamā spēle, skatieties Go3 platformā. Jā. Uz arēnu, ka ņemt nenācē pret Ungāru klubu kaut kādu. To varētu uzvarēt, jā? Tas ir potenciāli uzvarams, jā. To es domāju, ka mēs varētu viņu... A grupā ir kaut kas, kam jāzad? AEK bija stipri? Jā, tie ir, viņi ir pirms, nevis iepriekšējā, bet iepriekšējā gadā Champions League, tā kā čempioni. Viņi stipri, bet viņi papistiem Falco, kas ir interesanti. Kuram, kas ir Falco? Tie, kuriem mums būs jāspēlē, kas ir Ungāri, kas stipri, tā kā vājākā komanda grupā. Tā kā, nu, tur viss tagad ir sašaidījies, tur būs interesanti. Kad visi mūsu rokās, jā. Grupā viss būs interesanti. Jā, es pa vefiņu šogad, ka fanošu, bļa. Nu, jo, protams. Un, tā, ka jūs fanojat. Lai jūs fanojat arī lūdzu par vefu, lai mēs varam apspriest arī šo te pasākumu visu šeit. Ja. Twitterī bija pirms kaut kādām pāris dienām bija parādījies jautājums. Jauns trends, evil kaut kas bija laika. Tā huiņa, viss aizmirstam, tas ir beidzies. Bet nebija bija Andris. Nu, labi, pastāst, tad mēs varēsim atgriezties. Jā, tagad Kārls būs apakaļ. Man Kārls bija Florencē. Vienā vietā mums brokas dod. Un tur dod bulcīnu. Tiešām garšīgs vīns. Es tev piekritīšu. Dod tur maizītu, apvalzinu sulu un saku, nu, man vajadzētu kafiju, nu, ar jumtiņu jau tagad pielieciet to bēliņu. Un viņa bija šokā, tā kā, alkohol in the morning! Un tikai riktīgi šokēta bija, ka tā vispār var iedomāties darīt. Viņa ļoti strikti ir par šitām lietām. Jā, viņam laikam ir kaut kas tāds, dzert pusdienās pudeli vīnu ir okei. Okay, pilnīgi safe. Bet izdzert no rīta bišķiņu mimosu ir vienkārši būs tu traksas. Jā. Labi, ko tas par Andri kaut kāds tāds? Jā, tātad Andris bija ierakstījis Twitterī tādu tvīti interesanti, kurš ir Latvijā bagātākais, bagātākais bombs Latvijā un cik bagāts, un tad bija Ilona atbildējis. Varbūt šo jautājumu, ka eksperti varētu papētīt dziļāk Latviju, visi vaļā kungi. Kurš tad ir Latvijā bagātākais bombs? Mums skatījumā nav bijusi tāda tēma. Man liekas, mums ir, kā mēs definējam bombzi. Jā. Man liekas, mums ir bijusi tāda. Jā, bombas mēs esam izcilājuši. Bet mēs esam aizmirsuši, tāpēc mēs esam pa jaunu. Kurš gan to atcerās? Kurš varētu būt nu, bagātākais? Ja tagad jau, zini, kā žurnālam klubs katru gadu bija Latvijas miljonāru tops. Ja mēs tagad katru gadu Latvijas bombas tops. Nu, es domāju... Ivo Goldmanis piesakās diezgan augstu. Kas bija Ivo Goldmanis? Nu, labi, neko. Palesi ziņas, bļē. Nu, viena tā LNT ziņa diktors, kurš tagad jā, atceros, dzīvo kapitopos. Nē, es ceru, ka viņam viss okei. Okay. Es ceru, ka viņam viss jādod. Ai, mums, ko aizvēt, teiksim, zinā, ka liek Forbes 500 bagātāki cilvēki pasaulē, tu liec, ka Forbes Latvijas 500 nabadzīgāk, un tev ķipā, zinā, tev spienies no publikas tik laukā, tas stimulēta ekonomika. Jā. Jau piekto gadu no vietas top 10 Ilze, viņa tāda, nu, bet es cenšos. Jau gan arī es tiku uz darba interviju. Man nepieņem darbā, jo jūs man liekat, nākoju šī video topā. Lūdzu. Kāpēc pa valsts naudu? Jā, bet man liekas, šito visu var kaut kā jau var risināt. Domāju, ka kaut kas darba vietas jau var atrast katrs, kurš tā pacenšās. Tā vispār ir godīgi. Bet tikai negrib censties cilvēki tur jau. Nu negrib, gribās bišķi iebūt. Būtu bombs jau kādā ziņā ir diezgan nice, tev nav daudz atbildības. Nice. Tu vienkārši tā kā hujāri apkārt. Nu, ziemā. Es varētu būt tikai vasarā bombs. Vasaras bombs, jā? Jā, sezonālais bombs ir, piemēram, nu, ir tāda darba, kas ir sezonālai. Nu, piemēram, uz dārznieks tev uz sezonu ir darbs, pārējo nav. Un es varētu būt tā kā ziemā ritīgi daudz strādāju, tad vasarās bombs. Es aptuveni tādā. Esmu sezonālais bombs. Es vienkārši, kas sākās pirmās mājas ildās dienas, vienkārši uzvelk savu veco basketbola mājā, vienkārši netieši, viss netieši, vienkārši spēlē bumbē, bet esam buhāts bārti, vienkārši pa ielu vārties, apīpējies, bet tev aizmēģ uz ielas, tev silts. Un ziemā tu esi tāds zolīts, uzvelks bīglēni, dzer vīnu, bet pa vasē vienkārši bomžojies apkārt. Nav nevainas, jā. Es nav bombas, nebūtu. Nav nevainas. Bet Latvijā vairs nav baigi populāri. Vienmēr mazpilsētās vienmēr bija mazpilsētas populārākais bombas. Mums bija Eiro Jānis, tur, pēc tam mums arī mēs par šito runājam, kaut kad mums ir sūtīt. Tur katrā pilsētā savas bija tāds nacionālais bombas. Jo... Nacionālais bombas? Tas nav, tāds, žiga nav, žigas ceļojums. Nav nacionālais bombas. Ne, nu, jā, nu tas redz tādā bombas kategorijas, mums jānovelk tās robežas. Jo, tādā ziņā jau tad mums tur varētu arī būtu stilīgais bombas gods. Godmanis? Godzemes atvainojas. Godmanis. Nē, nu viņš Godzemes gan nav bombas, viņam katru dienu cita jaka. Nē, nu viņš ir bombas kā mentāls bombas. Mentāls bombas, nu jā. Ar nē, viņš cenšas būt bombžu ķēniņš. Jā, vat tas gan, jā.
Jā, jā, tā kā mums ir mums pietrūks katrā gadījumā, nu tad lat, bet tagad TikToks īstenībā tādā ziņā, tāpēc arī ir ienācis, jo viņš tomēr tos bomžus izceļ, mums vis kaut kādu bomžu tagad ir parādījušies populāri, kas ne, ir ļoti ilgs gads bija nacionālais bombs, bija Mārtiņš Grismans noteikti. Jā, viņš, jā, tas viņš bija, jā, viņš bija ļoti. Viņš bija vismaz dažus gadus tikai stabils. Ja, bet tagad viņš ir vēl? Nav nekas dzirdēts no viņas. Viņš vēl dzīvs, man liekas, bet man liekas, ka... Viņam pēdējais video, viņam tur bija kaut gangrēna kājā, un tur jau tā kā viss, es domāju, tur varētu nebūt viss labi. Varētu nebūt. Plus arī viņam galvā tur viss nebija līdz galam labi. Nu, jau, ka viņam tas beigās izskatās, viņš mentāli iespējams kaut kas līdz galam nav. Ne, vēl man patīk, ir viens muzikants, kurš spēlē kaut ko, un viņam neiemet naudu, kas viņš bļauj virsū ļoti rupjiem vārdiem, tas man arī patīk. Mm. Un, protams, tas viens ar lielāku uzdaci pasaulē, kuram sākas apmēram šeit, tad iet pa visu pieru, šeit beidzās tās. Mums tunelī spēlē vienmēr. Tikai Viktora Coja dziesmas. Vēl jaunais talants, kas šogad ir nepamanīja, bet kas pie esplanādes, tāds jauns puisīs, kas laikas tēgē apkārt, ja tu bija, bija meitiņš, jo pienāca klāt, tā jau izteica komplimentu, ko tādu, un viņš jau jautāja naudu. Bet čalim vienkārši auķi, iedod 2 eiro, ja tu pasaki nē, viņš šās, bēj, nahuj, un aizmūk, vai ko, viņš tagad nobļāvās un aizmūk. Es vienreiz tieši, es planētā sēdēju ar meiteni uz soliņu, un viņš pienāca klāt un sāk tā kā, un es kaut ko teicu nē, un viņš tā, un kaut ko sāk dirst, un pasies, kādu čalu tu sēdē, kaut ko. Jo, kas sākā ar viņu 17 gadu kaut kas tāds. Nu, viņš būs sīkāks, minēts 15, bet viņš es viņu biju redzējis tā upagojumu visu laiku, un tagad kaut kād viņš laik tajā vietā. Es domāju, iedomājies, viņš cik labs varētu būt telemārketinga speciālists, viņš pieredzi iet pie cilvēkiem, es laiku hujā arī. Jā, tā ir runā, tā ir laba praksa. Tā daudz jau saka telemārketings laba praksa, kā pirmais darbs, jo tad iemācies kaut kā atbrīvoties, runāt cilvēkiem, tev nav bail zvanīt cilvēkiem, ar viņiem kaut ko, tu esi dabūjis visādas reakcijas, tu esi tā kā jau biezāk ādu uzaudzējis. Tieši tā. Es esmu strādājis vēl marketingā, man joprojām ir bail zvanīt cilvēkiem. Īsmēji, ja tu visu dienu staigāts ar esplanādi, tad ja tu staigāts ar parku, daudz nostaigā, socializējies, tu iemācies nebaidīties un cilvēkiem, tas nav slikts amats ubagot esplanādi. Bet viņam patika, ka viņš bija ļoti agresīvs, ja tu pateici, nē, viņš vienmēr tā kā nobļāvās un aizmuka, bet viņš, ka tu aizmuks, tad tu staigā pa to parku visu dienu, tā kā es vienmēr nāk bez 10 minūtēm. Viņš bija labs fujieks, jā. Abinieks. Jau, tātad, X-faktors. X-faktors? Jā, es neesmu palaidis pēdējās divas sezonas. Es neesmu beigas skatījies. Bet... Sērijas. Es arī godīgi sakot, pēdējās divas sezonas neesmu beigas skatījies. Bet nē, tas, ko es pamanīju, kaut kur TikTokā bija tāds čalis. China, laikam. China? No. Vai, jā, China, man liekas, viņš bija. Tāds čalis, kurš tulkoja kādreiz krievu rap dziesmas latviski, un tagad viņš piedalās X-faktoram. Viņš piedalās X-faktorā? Jā, jā, viņš tur diezgan tālu, man liekas, tagad ticis tur tagad tālāk, un kaut kas notiek. Un tāds baigi interesants čoks, tāds, nu, tāds ļoti... Man liekas, es viņu zinu. Viņš dzied vai viņš tulko? Viņš arī latviski nedzied? Jā, viņš tulko. Jā, tas ir translators, ko jovais. Jā, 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 bet viņam tagad ir savu dziesmu, viņš X-faktorā aizgāja savu dziesmu, un viņš bija tāds, nu, tāds spilgta personība, varētu teikt. Nē, Dimitrijs bija spilgta personība. Dimitrijs tas, kurš bija, es zinu, kā es par Dimitriju uzzināju, skatoties FanFace TV. Man izmetās kaut kāds FanFace TV video, kurā viņi tā kā, o, skatāmies sliktāko priekšnesumu, jo viņš pirms diviem gadiem, laikam, bija piedalījies. Jā, tas bija ļoti spoži. Viņš skatās, mēram, šī tālu visiem. Un viņam ir 8 albumi sarakstīti, un viņš veltīs visu vienai meitenei, kuru viņi ir nobluķējis Facebookā. Dievs, nabaga meitene. Nav viens sarkanais karos. Nabaga meitene. Viņam visas dziesmas ir apmēram, I love you, you don't love me, why? Bet nu, tas īstenībā, nu, es, kā, es pamanu, nu, kaut kādas meitenes, kas sastījuši, ir tie čaļi, kas, nu, vienkārši, nu, raksta visām meitenēm, čau, brīva, grib iepazīties. Un es domāju, ka, nu tā, tikai pataisno, vienkārši, čau, tu smuka, grib iepazīties, esi brīva, vai kaut kas. Es domāju, tā ir ļoti laba, ideāla pieeja. Es domāju, bet cik, nu, tā kā, cik tāda meitene viņa uzraksta? Es domāju, ka ir vienkārši kaut kāda random čaļa, kas tā meitenēm raksta, nu, uzmēm dienā kaut kādām 50 uzraksta. Select all, women, send. Ja kāda atbild, tā, ohohoho, jā, man ir atbild, jā. Tā kā, jā, tas kaut kāds tāds interesants trends. Žēl, ka čaļiem raksta tikai kaut kādas ārzem meitenes ar Google Translate uzrakstītu tekstu. Kaut ko par esmu ragaina. Jā. Kā, man kaut kāds skatījos, tur bija visas tādas, kas tā kā atnākuši, nu, tur tā. Jūs nedzīzi, jūs papēc dziļāk. Bet tas īsmēr tā kā pat stulbāk, ja tev kaut kāds, teiksim, tos meitenes, kaut kāds čalis tais dziesmas tev, un zināt tāds, oh, davai, un tās, nepaldies. Bet ja tev būtu čalis, kas tagad super agresīvs, dod tiekamies, un tu pasaki, ne, un bloķi, viņš nāk pie tevis un daudzās, tu aizies policiju, un tev tagad palīdzēs.
Bet tie vienkārši to visu laiku sūta dziesmas un dzejoļas un tev sako uz ielas tās, kur tu, kur tu iesi uz policiju, teiks, ka viņš iemielējies, tevi tādi, nu ko tā būs? Mēs tam puikam tā kvatīs, nu ko tu labāk dabūs, vai tu pasties sevi? Nu, piemēram, Ludmila man rakstā, čau, kā tev klājas? Es meklēju vīrieti, kurš man varētu apmierināt. Sazinies ar man noklišināt uz saites un reģistrējies savā mājaslapā. Labi? Mašiņu vēlas podcastu taisīt. Ludmila bija mana skolotāja, krievulodas, man liekas pamatskolā. Grauza Daina raksta, tu uz mani skaties, un tad links. Kaut super, ne, es, bet es domāju, ka nu šitiem, ja es šito aizsūtu uz provincīti, šitiem te Matīt un citiem pārējiem, tad tiem tur nu, saspāja arī to līdzi. Man Ivi Maja raksta, sveiki, mīļā. Vai jums patīk mani seksa video? Skaties manu seksa lenti šeit, bez maksas. Bet tu neesi vienai no viņām atbildējis, ka tu tik daudz sūču, man neesi tik daudz. Jā. Tas kā kaut kā tā periodiski uznāk. Tā, tā ir bija laba ideja tā kā, randiņu šovam. Tev ir septiņi pūjuši un viena meitene. Nu, zin, kā viņi sēž ar sienas, tu jautā jautājumus, un beigās tu izvēlas vienu. Bet tie visi septiņi tie no brāļa būšanas. Tu meitene no ērkšķiem, jā. Nē, ne, neko skaisti influence. Ļoti labi ideja. Vismaz, jā, kad garantās, ka komanda vinnais. Vienalga, kurš dabū, viņa dzīvo pie viņiem. Beigās dabū visi. Viņa beigās mums kā atkošināt, jau kā savas hobijas? Saviem sešiem jāļiem taisīt savu sētu. Ok, puisi nomad divi. Laikam tas pats, saviem sešiem jāļiem taisīt sētu. Nu, puisi nomad taisīt. Kaut ko laukos saviem sešiem jāļiem. Beļā, jūs brāļi būs? Jā. Kas ir kādi pēdējies tos? Nu, laimis. Ko dar? Ko viņi dārījām? Vēl kaut kāds pušu. Bet šito varētu ieteikt tiem cilvēkiem, kas tā esi dzelzīšu šovu, lai ir nākamo sezonu. Jā, es labāk skatītos, ja jebkur no brāļu būšanas nevis tad dzelzīt. Dzelzīt, man liekas, nav īsti. Bet viņš tieši ideāls, jo es saku, nav necik personīgi. Un otrajā sezonā ir brāļu būšanas šaļā visiem maskas. Un viena dāma, kurā jāizvēlas. Un tev ir septiņi dažādi puiši. Jā. Jā, tas būtu fantastiski. Nu, kas tev tur atnāca? Delfiem ir kaut kādas ziņas par kaut kādiem jaunumiem? Delfi, jā. Tur ir tas, ka ministri jau 6 stundas aiz aizvērtām durvīm spriež par mājasēdu. Nu, super. Es nozīvos inčīgu filmu vakar, kas bija balstīts patiesu notikumu. Kad vienā sievietē, kad uz 20 gados viņai pazūda dēls un graži no istabas. Viņa teica, policija meklē mēnešiem ilgi nevar sameklēt. Pēc kādiem dažiem mēnešiem policija tāda, o, ķipa labas ziņas, mēs jūs dēlu sameklējām. Ķipa viņš ir zīves viskārtībā, viņš, mēs jums atvedīsim. Viņa atved to dēlu, un tad, nu, ķipa, apsveic, un tā sieviete tāda, tas nav mans dēls. Viņš tāda, nē, ķipa, tu esi šokā, tu esi apjukus, tas tavs dēls, nu, nezin, kā mans dēls izstāsts. Viņš tāda, nu, paņem mājās, nu, paies laiks, to beigsies šoks, sapratīs. Viņa aizved mājās, viņš zina, ka tas nav viņas dēls, viņa bučis pie sienas nomērtās, ne, viņš ir kaut kāds 8 centimetrus īsāks, nekā viņš bija, un tas nav mans dēls, viņa aizved policiju. Bet policija bija bail, ka viņi tagad tiks apkaunot, ka ķipā, kad tu atved bija cita puisīt, viņi tādi, zini ko, mums vienalga liekas tos apjukus, mēs viemdīsim psihenai. Viņi iemet to sievietu psihenai. Par to, ka neatpazīs savu dēlu. Jā, ja tu neatpazīsi savu dēlu, tu esi traki, tā ka nu, tur jau nekas kas cits ir nevar būt. Ja tā nebūtu noteikti dzīvēm, liktosās. Nu, un tā vēl ir kaut kā pasaulē, vēl ir cilvēks, kurš meklē to bērnu, tagad jau un tā par inģetas iet. Tas ir vienkārši tik labi, ka teiksim, tu aizēji pa policijas, un viņš šāds, nu, kāpēc tu taisi, kā tu jau biji aizvakar tā paša lieta. Nu, viņš ir, nu, tumši mati, viņam tumši mati, jā. Nu, un viss, nu, tālāk jau tā. Melns acis, jā, nu. Nu, gan jau viņš mā, nu, palicis īsāks par tiem dažiem nu, mēnešos. Viss jau ir audzināšanas jautājums, viss jau sākumā piedzimt plus mīnus vienā, nu izskats pamainās, nu. Mēs visi esam cilvēki. Viņi aizsūtīja kaut kādu, tad labi, mēs viņus aizsūtīsim tā kā speciālus daktari, kas apskatīs to puisītu. Bet tas daktars bija tikai pie nu, policistiem čoms, viņš jau nu, īstenībā man liekas, ka vienkārši tu, zinā, tas ir tavs dēls, tā kā. Tas ir tavs dēls, tā kā. Būtu inčīgi, ja viss tā uztaisīt tādu šoviņu, kurā sadzemdē 30 bērnus, tu variet izvēlēties, nu, ķipa, ne, izdala 30 ģimenēm, un tad skatīsies, kas notiks labs. Ne, tas varētu būt mātes tas slimnīcā, tad, kad piedzimst bērns, viņš savada vienā telpā. Un viņai jāatpazīst, kurš stāvējies. Jā, un tev jāizatrašu, tu neesi, tu neesi labu mātes. Jā, nevar uzreiz uz psihieni vēl. Jā, tas arī varētu būt labs realitātes šovs. Vispār realitātes šoviem, man liekas, tik daudz
potenciāli labas idejas. Jā, laiku... bet viņi uztaisa mīlu kemperī, kur brauc kemperī un pišās. Viņas laika, tā kā viss vien, vienkārši viens un tas pats. Tur uz bomžiem miljonas idejas, ko varētu aiziet. O, oh, jā. Nu, tur ir paņem, nu, tur visu, tur tā kā, kāpēc tas laika vienkārši viens un tas pats jātais. Visu laiku, kad vecpujas mēģina tā kā pārtaisīt un taisīt vienu to pašu raidījumu. Jā, viss, kas tev aiziet, tev paņem bomžus, paņem šmīgu. Un jebko citu, ka fonu vai to skentrī, vai Latvijā, Polijā, to tu vai mainīt, cik tu vēlies. Tas... Tev bomžas šmīgu un būs uz aibi visi. Jā, tie ir divi vienu un trešo jau. Ne, nu, lauks ēd vismaz uz to pusi, vismaz iet tādā. Nu jā, tur tu lietas ņem strādāt. Tad ir ērkšķi, kur tu lietas viņam vienkārši dzert un dzīvot. Tu ielais bomžas lauks ēdāt, ja nu jums jau uzsveļš čūns, tad dvai vienkārši atnāk, nāk, vienkārši viss metāls aiznes. Labais ozola koks jau sen aiznes. Cik jūs dabojāt? Nu, es dabūju tik tu uzvarēji. Viss karots salocīts, cepjot herīnu. Lauku sētā darba daudz. Labi, ķipā, labi. Otrais darbs. Atnesiet to metālu atpakaļ, jā. Tas ir sen nekam vajadzīgs. Šie jums nauda. Tagad nav ne naudas, ne metālu. Ne bomža pašiem. Pirmā sērija pēdējā sērija. Jā. Man viens biznesa klausītājs ieteica tēmu, par ko mēs varētu parunāt. Nu. Kas man pašam bija diezgan liels pārsteigums, mazliet parīsērčojot par šo tēmu, ir tāda lieta kā mormoņu seks. Vai jūs zināt, kas ir mormoņu seks? Es tā līdz galā nesaprotu, kas ir mormoņu. Tu diešņā pīsies. Nē, tas jau vēl būtu labi. Nē, nu, respektīvi, tāda mormoņa ir, nu, sekta. Labi. Un viņi visi, nu, ļoti dievtici, viņiem ir savs, tur tā kā tas dievs stāsts. Kam viņi tic? Tieši Jēzum konkrēti? Nē, tur, man liekas, tieši bija par Jēzu. Nu, tas mormoņu stāsts tāds, ka Jēzu īstenībā nepiesit krustā, viņš vienkārši aizbēga uz Ameriku un sāka ar indiāņiem dzīvot. Un tad viņš īstenībā, tā kā viņam ir savu mormoņu grāmatu. Kā viņš aizbēga vai konkrēti zināms? Ja nu, viņš vienkārši tā kā aiztinās prom. Nu, dievs viņu aizved. Ļotenīti. Jā. Nu, tajā gadā kaut kur, jā? Nu, jā. Viņš aizlēja prom. Un tā kā tur, un tie mormoņu ticībā viņi nedrīkst nodarboties ar seksu. Mm-hmm. Kāpēc, ka Jēzus atbrauc pie viņiem? Nu, tur, tā kā, tur tas vairs nav svarīgi. Bet tas, ko viņi ir izdomājuši, un Jūtā, kur ir mormoņi tā galvaspilsēta. Jūta džēz, jā. Jūta džēz ir mormoņi, jā. Nu, Jūtā ļoti daudz mormoņi. Un tur viņi ir atklājuši tādu lietu, ka tu, piemēram, ja tu guli meiteni un puisis virsū, un kāds cits cilvēks lēkā pa gultu, lēdā pa gultu, tad notiek seks, bet tu, tā kā, tu to pats tā kā nedari, tad tas skaitās, un Dievs nav dusmīgs. Un tad viņi vienkārši lēkā pa gultu, un tā kā būtībā trīsams ir, nu tā kā divi nodarbojas ar seksu zem sēkas, un viens lēkā pa gultu, un tad tā kā viss notiek, un tad ir... Jā, bet no sākuma tu ieliec diņķi iekšā, tā kā bišķi, bet tā kā pie ieejas tikai. Es apstājos, un tev čoms lēkā pa gultu, un tas, es vienkārši, es tā esmu, viņš lēkā pa gultu, ko man iesāk. Jā, nu un šis ir viņiem tas, kā viņi ir atrapuši, un viņi ir sapratuši, parunājuši ar mācītājiem, un es kā, dievam šis nav problēma. Un tad, es domāju, tas vienkārši iedomājos, vai šito arī varētu vīri savām sievām stāstīt, nē, es neko nedarīju. Es tikai gulēju, viņš lēkā pa gultu. Liepiņš lēkā pa gultu, un tur tā sanāca, come on. Tālāk orālais seks, tu apsmērē diņķa saldējumu. Un tad, es ēdu saldējumu, a tur bija pīpēle. Es nezināju. Pārprāts. Tā kā tas tāds interesants veids, kā... Vajagāk, kā cilvēki apmāna dieviņu. Tā kā zini, ko dēja... Apmāna dieviņu. Ko dēja ebreji mazai sektā vai kā viņi sauc, tas, ka tu, nu, zināt, tā paska, ka tu nevar seks nodarboties, bet ja tu apgulies un tu uzklājas saigas vai sievai, un tu uztais saigā mazu caurumu un apgulies, un ja tu izbalsi savu diņu caur to caurumu saigā, tad zināt, viss ir nosakts, un dieviņš nepamana. Nu, jā. Viņš jau nevar redzēt to. Jā, nu, tā kā dievs kā jurists tāds, tā kā, viņš to izdara, tu lēkā pa gultu. Viņš tā, bļē, apis man, es šito nebiju ierakstījis balslī, ka tā nevar. Fuck, es tagad nevaru. Tagad... Dievs, sasals savus juristus, nu, bļē, davai salabojam. Nu, ko, kas mums jau dzīvi? Nu, sorry, mēs, tu jau tos baučus izdev, mēs nevaru viņus mainīt. Nu, sakāt, nu, viņš tā, bļēģ. Un viņam arī tā redze, tā rengena redze, tā kā, ka viņš visu redz, vai ne? Bet gan, ka varam svina plāksnēm, viņš netiek caur. Černobiļā viss pisās dirsā, tā kā prieks. Vienmēr, kad es eju, teiksim, tu esi kaut kāds jauns mormons, un jums tev un tā, un čomam patīk tā pati meitene, bet ja pa tām meitenēm bišķi klubāk, tās čomus patīk, un tās čomus tās, klausies, zin kā, mums tagad viss labi iet, atnāks palēkāt pa gultu, un jau šos lēkā raud. Es jūtos viņš šausmīgi. Lēkā un raud.
Nē, man bija īstenībā līdzīga pieredze bērnu. No. Bērnērzē jau patīk. Nu, bērnērzē bija tā, ka mums bija gulds. Audzinātājs ļoti stingri. Nu, gulds bija tā kā... Stingers nāk. Pa četriem bija tā, ka tā kā divi apakšā, divi augšā. A, gultos, jā. Jā. Nu, tā kā bija jāguļa diendas. Un senā sāka, mēs vienmēr mainījāmies. Tā kā tie, kas guļa apakšā, tad kaut kādu laiku guļa apakšā, kaut kādu, kas guļa otrajā stāvā. Un bija tā, ka Liepiņš gāja manā bērnās grupiņā. Pat tik tālu bija. Un Liepiņš gulēja vienmēr tā kā vai no augšā, vai lejā. Un viņš gulēja blakus meitenei, kas man patika. Ā, jā. Jā, un mēs šķikāvāmies. Jums bija jau 16 gadi. Jā, un man, es vienmēr biju nenormāli bēdīgs par to, ka, tā kā, nu, ka viņš dabū gulēt tur tā kā ar viņu augšā vai mainās. Un es vienmēr esmu tā kā... Atālāk no viņas liepiņam. Es ceru, ka tagad tā meitene nodzērusies kaut kāda... Es pat nezinu, kas tā par meitene. Es atceros, man bija sāpīgi. Es atceros, ka tur caur to spraugu kaut ko runāju. Liepiņš tur augšā ar viņu runājās. Man tas bija pīmis. Tagad šāds gulētās uzmīnes iet augšā. Jā, mēs pisāmies. Man liekas, tagad bija šī bailīga, ka man ir nula atmiņas no bērnudājas. Es neko, man nav kaut moška vien, bet man liekas, to es monšu izdomājis. Man bija bērnudājas ar tā un tā, bet es biju tik sen, ka es monšu savu fake atmiņu izdomājis. Man tagad tiešām nav maksimāli divas atmiņas no bērnudājas. Man ļoti spēcīgi viena atmiņa no bērnudājas, kas šūpojas tajā vietā, kur, nu, kur šitā šūpojas, kur sēž virsū uz tā dēļ, un tad viens uz augšu, otrs uz augšu, viens uz augšu. Un es atsiet riktīgi zodu par to, šo te, nu tā, ka man vēl rēta ir, un tā, ka tur asiņo viss. Un paiet 3 minūtes, man audzinātāja valka jākulē, tur vēst pie vecākiem, ko tur nevēl ar rāvais, lai ievalko to pašu zodu. Yes, nu to es atceros, vismaz to dienu es atceros līdz mūža galiņam. Nē, es bērndārzā ļoti labi iemācījos tādā empīriskā, nu, empīriski to, ka sniegs kūst. Jo jā. Bija tāda situācija, ka čūrā viņam virsū. Nē, ka mēs bijām ārā, tagad, nu, ziemā mums izlaiž ārā, mēs tur kaut ko darām, un es biju, man likās nenormāli krūtis uztais piku, un tad es pret šķūņu malu viņu rīvēju un uztais tādu perfektu tā kā kubu. Man bija tieši tas pats. Nu, bet mēs bijām vienā bērndērzē. Mēs kopā, man liekas, nu, jā. Un es tā kā uztais tāds perfekts kubus, man liekas, bet tik nenormāli krūti ielikšu kabatā, parādīšu mammai. Es ieliku tā kā jakas kabatā, es aizēju atpakaļ uz bērndērzi iekšā, es pēc tam aizskrienu mājās mammai. Mam, pasies, ko es bērndērzi uztaisīs, liek kabatā roku. Slapšu to. Kāds nozaga? Tās mammai stāsts, man tā, gan jau, ka izkusas tā. Nu, nē. Bet, man liekas, jā, mēs kopīgi šo plānu izdomājām, tad mēs abi bijām vienādi vīlušies. Man galvenais, ka nevis, ka tu aizies un tāds, jā, viņš jau izkus, bet tāds, nu viņš neizkus, mām, nu pagaidu, nu, es viņu tikko ieliku kabatā. Kāds gan jau pamanīja mans nopo kubu, kādam noskaud mans kubus un viņš paņēma. Nopizdīk, ne? Jā. Tā kā, ja jūs ejat bērndērzē, tad šito varat nedarīt. Ziema nāks, tagad būs sniegs, tagad jau soli šonadaļ pirmo sniegu. Nopietni. Jā, un kaut kas, tāds uzpilēs virsū. Mans. Es kaut kad redzēju BBC ziņu par to, ka Kalifornijā tagad ir aizliegta ar likumu aizliegt stealthing, ko sauc par to, ka tad, kad tu nodarbojies ar seksu ar sievieti, ka tu viņai nemanot novelc kondo, nu tā kā prezinost un tā kā turpina seksu ar bez preža. Un tas tagad ir aizliegts ar likumu. Un es domāju, un kāds ir sots? Ne, es to es neizlasīju. Bet es domāju, kas tā dara un kāpēc tas ir jāaizliedz ar likumu. Tā kā, ja tev ir tas preža, tad jau... Tā acīm redzot, ir nu, bijuši gadījumi. Jā. Nē, nu jā, tas esot populāri visur pasaulē. Un kā ir... Es nespēju tam notiek. Un kā ir ļoti daudz valsts, kurās tas ir aizliegts ar likumu. Kalifornijā beidzot aizliedz un viss tāds, nu mēs beidzot esam šito atrasinājuši. Un es domāju, mans likās ļoti... Nu, lai būtu kā devils advokāti, tā teikt, lai aizstāvētu otru pusti, ja tev vai viņi iedomājas, cik tev daudz labāk sajūta bezi, un ja neviens nepamana, neviens necieš. Mm-hmm. Bet nu, es atbalstu šo likumu, tas ir šausmīgi. Tu čiks apčukrā, jā, būs prezes, tā kā redzes velku virsū, hei. Bet šis no tiem likumiem, vai ne, ka tu, zināji, tie likumi, ko tu pieņem, un viņš iet, jau nākotnē būs tā. Bet cit, ka tu pieņem, un jau nākotnē mēs sodīsim, ja kāds ir plus, ja pirms tam kāds tā derīgs, mēs sodīsim. Bet šis vai ne, ka tu nākotnē tikai sodīsi. Uh-huh. Es nezinu, kāds būs sodi. Es biju Kalifornijā, es tā klausos. Jā, jā, nu tas ir tāds...
Nu, man bija. Es nespēju tiem vīriešiem nocēt. Jā, drausmīgi, drausmīgi, puiši. Es dzirdēju, Lietuvā jau lemj par dekriminalizāciju. Jū, ganžā, ganžā. Jē. Yeah. Dekriminalizēs. Es Itālijā tā apīpējos CBD, Jā, visam mūžam. Sīkāju veikalā tur. Es nezinu, kāds Latvijas ar CBD, bet tikai tas vienīgais, ko tur var dabūt, ja es jau neiešu. Neiešu meklēt uz ielām kaut kādas lietas vai kaut ko tādu. Jā. Tāpēc es iegāju veikalā paņēmu to CBD un es pazudu, viņi saka, o, tipa vistuvākais, kas ir marihuānē. Man iedev. Un viņi stāsta kā viens pret vienu, tā kā marihuāna tas CBD. Jā, ne, CBD izskatās pilnīgi. Tā tas kā... tāpat ir laika marihuāna, bet tikai viņi izņems THC. Jā, tur ir, jā? Nu jā. Nu. Nē, arī Latvijā var nopirkt, viņiem vēl ir visi tie paši marihuānas šķirnes, tu var tā kā Super Lemon Haze nopirkt, vai tur, nu, viss, kas ir tie. Mm-hmm. Un viņi tādos pašos iepakojumos, tādos iepakojumos smukā, un, ja, piemēram, grinderī sagrindo CBD un vienā grinderī sagrindo THC mm-hmm. zāli, tad viņus vizuāli nevar vispār. Nu, es arī pat, nu, vienkārši tos, nu, pašus badus nevar atšķirt. Mm-hmm. Es nopīju, es iepīju divus kausiņus, pirms miegu ļoti labs miedziņš. Vispār nekādu vainu CBD. Negribu reklamēt, negribu nopelt. Viss kārtībā. Bet no viņa tu jau neko nejūti, vai ne? Nu, man likās, ka es kaut ko jūtu, bija tāds bišķiņ tās. Bet man arī ļoti, ļoti maz vajag ganģē. Es kaut kur pīpu, ja es gadījumā kādreiz dzīvē, kas ir bijuši divas vai trīs reizes, uz pīpēju nedaudz zāli, man arī ļoti, ļoti maz vajag, un es arī ļoti maz pīpēju. Tiešām. Kāpēc negāju uz ielas, ka nefujiekam klāt? Nu, lielajās pilsētās diezgan viegli dabūt. Nu, nav būtiski, kas un kā, bet es nopirku konfektu pa 100 eiro. Viens. Tās Ferrero Rocher? Jā, jā, ļoti garšīgs konfekts. Nu, Itālijas nākušas, jā. Nē, tas varbūt nav. Es nezinu, vai Ferrero Rocher no Itālijas. Ir gan, jo tas no Tēlas kompānija, Itālijas kompānija. Jā? Jā, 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 jā. Tā kā jā, tā. Tā, nu, kas... Ātri vēl tad man ir maza reklāma. Es tā noreklamēšu kaut ko. Davai. Tā tad tagad sākās dūlīt lockdowns. Iespējams, jau pie izlaistas epizodes jau ir viss lockdowns, jau ir aizgājis. Resultāt kultūras pasākumi nekādi nenotiek. Ja jūs gribat kultūru un gribat Covid drošu kultūru, audiopastaigas.lv. Aha. Izcils veids, kā pavadīt skaistu rudens dienu, pastaigājot, paklausīties kultūrāls stāsts. Mums ir jauna izrāde par Aleksandru Čaku, kur iet garām Benjaminamam, un tur ir vesels segments par Benjaminamu un par to, jo Aleksandrs Čaks arī ir bijis jauno ziņu redakcijā strādājis. Jā. Un nu, tad tur var paskatīties uz šo stāstu no tāds mazliet cits perspektīvas. Tā atgādina vēlreiz, kāda bija adrese? audiopastaigas.lv. Tagad ir atlaida visām izrādēm. Izrādes bija 6 eiro, tagad tieši nākot laikam izrādēm ir 4 eiro biļete, tā kā es grupā ielikšu arī biznes vaļā kodiņu. Ar vispār kodu biznes vaļā jūs varat vēl eiro dabūt, no būt tikai 3 eiro biļete. Kas tas ir viens aliņš, bet tā ir pusotra stunda pastaigi. Klausieties. To audio, jā, uzliec austiņas. Jā, un tad vienkārši, ej, un tev saka. Un tev stāsta viss, kas notic. Jā, un tu, piemēram, reikaram, tur ir māja, kurā Čaks dzīvojas, to stāsta par to, kā viņš tur gājas ārā. Pa tev jāiet pa konkrētu maršrutu, jā? Jā, tev tu ved pa to maršrutu, tu izēji cauri, klausies, tā kā visiem tev... iesaku, tas ir labs veids, kā pavadīt tā dienu, viens pastaigāties, tu soļus sakrāji, es tev... visi ārā svaigā gaisā. Bet tev kaut ko tu pasaki, ka jāsāk vienā punktā konkrētā, jā? Jā, kā var uzzināt punktu? Kad tu nopērts biļeti, tev parādās, tā kā starts ir šeit, aizies to vietu, tad uzspied starts, un tad sāc, un tad jau tu ej tālāk un seko līdz norādēm. Nu, ko man iesaka, ja es nemēlu savu stacionāru kompu vilkt līdz pa pilsētu, man tikai telefons kamerā, kā lai es izmantoju šo? Telefonā to visu darīt. Audiopastaigas.lv pa telefonā iespējams. Jā, tas ir risinājums telefonā. Un vispār tur nākotnē mums būs baigi krūti, tā kā mums būs vēl tehnoloģiski risinājumi. Mums bija tā ideja par to, kā mēs kuldīgi uztaisīsim audiopastaigas. Jā, tā mums ir. Mums daudz idejas. Nē, jā, mēs sauc uz zivu, man vēl tās zivas mājā pūstas atgādināšu. Mums vienkārši gribam viņu noturēt labi tā. Nu jā, viņa vēl pamaz. Jā. Nē, bet tagad varētu taču, kad būs lockdowns, ko mēs ir darīsim. Nu jā, tieši tā. Mēs dzīvi un vēmt, no. Jā, tā kā tad visi audiopastaigas.lv. Audiopastaigas.lv. Piesakot sociālos tīklos un sakot līdz, ir būs jaunam visu kaut kādam, tāpēc nu, iesaku izmēģināt. Ļoti labi. Tad Čakis izrāda ļoti labi Pārdaugavā, ir tāda ļoti labi izrāda. Un arī par okupācijas laiku piedzīvot okupāciju no cilvēku skatu punktu var arī straut uguns ir tāda izrāda. Tā kā varat super. Droši doties tur. Aprakstā ir links. Epizodes varat aiziet arī iečekot. Jā. Uzdāvināt dāvanu varat šo izrādi kā dāvanu cilvēkiem. Jā, 3 eiro dāvanu tomēr. Nē, nu, neesam lēti. Nu, jau uzlikt ārāk cenu, lai varētu dāvanu. Jā, dāvanas būs pat 40. Tā, lai nav kauns dāvināt.
Mēs tev uzdāvinām dāvanu, ka tu jāiet pa lietu vazāties. Nē, tu vari iet jebkurā brīdī, tā nav kaut kas tu vari atrast smuku dienu, tad ko darīt? Hei, smuku dienu, viens pats, man nav ko darīt, šodien varētu pastaigāties. Ko es iešu staigāties, kā tāds loks viens pats? Tā kā... Jā, jo ārā Covid nav, ka mēs atceramies. Es ātri iestarpināšu par Covid Itālijā, visi maskas nesām. Jā. Tā kā visur visi maskas nesām. Man bija jānobildēs ar vienu fujeku, jo mēs atradām kopīgu paziņu. Vai gribēju asūtīties? Nē, es tikai ar masku varu bildēties. Wow. Itālijā ir tā, ja jums liekas, mums ir ierobežojumā, ka Dievs, Itālijā tu nedrīksti vilcienā kāpt bez maskas. Un, ne, un bez zaļā sertifikāta. Jā, nu tas, nē, nu, zini, kā mums jau tad. Nē, es īstenībā man bija tieši teorija par to, ka, nu, Spānijā ļoti labi ar Covid viņi daudz savakcinējušies, un visi tur visiem ir baigi labi iet. Man bija teorija par to, ka viņi iespējams vienkārši ir... daudz nopietnākas pandēmijas skatās, jo bija vienkārši spāņu gripa, jā. Un tad visi kā bija būtu latviešu gripa. Nu, tā kā mēs visi būtu pētījuši par to, kas tad bija tāda pandēmija un tāda, oh, wow, mums kaut kā tāda Latvijā saprotama tā lieta. Latvijā tā pat skatās uz bankām, kad jauna banka tāda labā un tā atnāk. Nē, neiesam. Jā, mēs reiz pa tām lietām, bet nu, šī vienkārši mums ir bijusi, mēs neesam, nu, tā kā kultūrā, vispār tāda pandēmija nav bijusi. Mm-hmm. Ja cilvēki, ja pajautā cilvēkam uz ielas, vai pasaulē kādreiz bijis pandēmija, es domāju, ko trešdaļa atbildot, nu, ja, kaut sakur pandēmija, vispār, nu, tas kaut kas izdomā. Spāņu nesauc spāņu gripa, viņa bija cits. Zināt, tā kā visi valsts. Spēnišu flu, viņa ģenerāli. Nu, nu, jā, bet jā, tajā lēgāk sagad bija, ģip, o, tā ir angļu. Nē, nē, angļu sakot, tā ir spāņu. Nē, viņa gan jau teica basku gripa. Bet vēsturiski, jo tas vienkārši iegaist tas nosaukums, un tad tu vienkārši gribi tā kā uzzināt. Kas tas bija? Kas šie, kas te paslēpies? Nē, to nē. Vienīgo šito pogu nē. Tā ir sliktā pogu. Tā ir beig mūzika. Daudz beidz mikrofonu. Ok. Gribas biežāk tās pogas spaidīt. Jā, nu, mums vajadzētu jaunas īstenībā. Tur vajadzētu, bet, viņa kaut kas vieldas grupā bija bačs, tur kaut kāds citāds varētu ielikt. Jā, kā bačs iepis displejam, ka viņam ielagoja. Jā, bačs vispār aizgājas galīgi trakā. Viņš tūtē aizgājas, teiksim tā. Bet tas, kas man likās ļoti interesanti, bija tas bestabūs izžats. Jā, man bestabū rakstīja un prasīja, vai es varu sniegt komentāru. Nā, nu jā, es atveicos. Kā viņa aģents un menedžers. Es burtiski bačs influencer. Es kaut kādiem cilvēkiem runāju, ka kaut ko piemēnu bačs, un es tikai zinu, tikai daļa bijis vaļā bačs. Anopienu, ārprāts. Mēs esam viņu... Mēs esam radījuši monstru. Bet tas, kas man likās interesanti, kā, nu, es viņam tiktu kā nesekoju, bet es biju, nu, sekoju viņam Instagramā, un tas skatos, nu, pārsvarā, ka viņš tur pa nakti sapaustojas, tur dafigā tas tā kā no rīta noskatos, tā, nu, tā arī ir dienai. Un tur viņš nekad nerunāja par maziem puisīšiem, kas viņam lēkājuši, tas viņa pīmši. Pagai tāda lieta ir bijusi. Jā, nesniegt. Bet tagad tiktu kā, tas visi ziņas izžets jau bija par to, ka viņam ir, ka viņš tur saka kaut ko, un tad es vienkārši pamostos, un astoņgadīgs puisis, un sēž un lēkā pa mani, un kaut ko tā, šitādas lietas viņš stāsta, ķipa, un to viņš stāsta TikTokā, un es domāju, bet varbūt viņš vienkārši to saturu pielāgo, ņemot vērā, ka TikTokā ir daudz maz bērnu, viņš stāv, ha! Tātad šitai auditorijai vajag šito, un tad viņš vienkārši pielāgo saturu, jo Instagramā tāds nav, tur viņš saprot, ka viņam tur ir tāda, nu, 15-gadīga puiša, tad jau aparāts, tas ir nopietns atsums, jā. Viņam patīk, ka viņam neviens nejautā, viņš vienkārši iesāk video tāds, nu, viena lieta, ko es nožēlēju, ka es pavedināju 11-gadīgu puisi, un bija tāds, nu, es biju šī nožēlēju, ka es viņu tā vajag pavedināju, nu, zin kā, tā nevajag, kāpēc to atzīsties? Man vienkārši īstenībā visu laiku ir bailes sakot bačam, ja beigās viņš vienkārši vienu dienu neieliks video vai livestream, kā viņš pakarās vai kaut ko tam līdzīgi. Nu, tā kā, nu tas gan jā. Nu, ka viņš ir tik dziļi dirsā. Bet tā, par citām mūsu zvaigznēm runājot, redzējāt jaunāko Belēviču video par to covidnieka pasi? Jā, vēl tas ir. Janka tāds riktīgi smuks sakopies, jauks stāvu, jo, un joko un saka. Vai tu redzēji, kā viņam nepatīk Singapūra satīna dziesma? Es redzēju viņa skarbo recenziju. Man ļoti patīk. Tā recenzija bija skarba, bet joprojām 50 reizes labāk nekā Jānis Zilts recenzija, kas bija vienkārši naida runa pret satīnu. Jo mums ar viņu ir sans bīfs, teiksim tā. Tāpēc viņš nodirš mūs. Bet Jānim tiešām nepatika, otram Jānim, gudrajam Jānim Belēvičam. Bet viņš tāpat, tas netraucēja uzdancāt un saprast, kam tā dziesma patiesībā domāt. Nevis, viņam tur bija labs citāts, kā tur bija par to, ka tā kā, kas tur bija par to šampi? Kaut kas tur, atceriet man šampi, kaut ko viņš teica. Nē, ka pagaist to apskaišos grupā kā. Nu, pazavierīs. Paldies visiem, starp cities pa grupu tikmēr, kas liek grupā labu saturu, lūdzu nelieciet kaut kādus neinteresantu saturu no ārzemēm. Mēs tur neliekam saturu no ārzemēm, tikai lokālais saturs.
Ja no ārzemēm, tad arī tam ir saistītam ar Latviju jābūt. Jānis bija ierakstījis, nu tā kā, kad ir piedziedājums, viņš bija savu piedziedājumu izdomājis, mēs tieši mums iepriekšējās epizodes domājām savus piedziedājumus, un viņam bija, tu nevar man apist, jo tas nav šampis, kas līst. Bet tas ir tā ļoti gudri, jo īstais šampaniens jau ir tikai no šampaņas reģiona. Tieši jā, tā. Jā, zinu lietu. Viņš to, tas ir Rīgas tā. Šampaniens, jūs jau tur ar Rīgas šampanietu braucāt savā limuzīnā, tas viņa tā, tas nav šampis, tas nav. Kas līst. Tieši tā, jo Latvijā Rimī tu nevar nopirkt īstu šampanietu, ne? Goņok var. Ko ir viena, divi firmas maksimums. Kaut kāds dažas, jā. Jā, visi tie Prosecco un tomlīdzīgi tie nav šampi. Ar vēl var aizbraukt uz Krieviju un nopirkt mojas. Jā. Īsto šampi, no Krievijas, jā. A, nē, mojas vairs nav šampi. Nē, mojas jau ir īstais šampis. Viņš ir no šampis. Man sajukuši šitie pātarie godīgi jau, kas Krievijai, kas ir īsts un kas nav. Nu, es ceru, ka viņi nepaņems uztaisīs īsto sieru visu, kas ir īsts un kas nav. Viņiem vajadzētu palikt pie tā, ka nu, īsts Krievi... šņabis ir no Krievijas labi, okay, lai ne, ir. Ja viņiem vajadzētu tieši tā nu, nosaukt vienu savu to guberņu par vodku, jā. Un teikt, ka nu, īstā vodka tikai no šajienas nāk. Nē, tam es ticu, jā, ka īstā vodka nāk no Krievijas, bet nu, tas arī ir tas viņu dzēriens. Viņi nevajag tālāt, ka viņi dzer kaut ko baigi daudz ar viskiju, rumu. A, kas taisa rumu? A, rumu taisa Dienvidamerikā, visas tās jamaikas. Rumu pirāta taisa. Jā, tas ir pareizi. Un viskiju, kas taisa skoti un īri. Angļi arī, burbons ir angļu. Burbons ir amerikāņu? Amerikāņu, es atvinos, jā, amerikāņu. Burbons ir, tad ir Irish viskijs, tad ir skotu. Un vīnu, lai taisa Itālija, Francija? Vīns jau daudz visur, tur, kur vīnogas aug, tur taisa vīnu. Jā, bet, Sabila. Bet, Sabila, jā, ļoti izslavēts vīns. Grieķiem gan, man liekas, riktīgi hujovies vīns. Cik es vienreiz padzēru. Garšo pēc terpentīnu un svecēm. Īstenībā interesanti ļoti labs vīns skatoties no Kalifornijas. Kalifornijā ir tā kā kruts vīnu haus. Jā, nu, jā, tā tās jaunās pasaules. Nu, Čīles arī ir. Jā, jā, nu, jā, jā. Tur jā. Ir daudz vīna. Tā kā dzeriet vīnu. Obligāti. Jo vairāk, jo vairāk. Jo vairāk izdzersiet, jo vairāk būsiet izdzēruši. Jā. Lietas pie to beigu mūziku. Jāatvadās mums arī. Man jāskatās uz autobusu. Uz kuriem brauks? Pie brāļiem no brāļu būšanas. Jā, man palikt sarunās tur palikt pa nakti. Jā, iet pastrādi. Jānovāc pēdējā lauka labumu, kas izauguši. Sezona beidzās. Tie, kas neskatās mūsu Patreon epizodi, nākamā Patreon, mūsu nākamā epizode būs Patreon epizode, vai ne, puiši? Tieši tā. Tur mums ļoti iespējams pievienosies kāds īpašs viesīs. Aktīvs biznesa vaļā klausītājs. Jā. Varētu teikt arī aktīvs grupas biedrs, kurš un, bieži vien grupā ielika. Un dziesmas baus, kā atkal mīļš autors un izpildītājs. Tā kā mums bija daudz, ja kas tu jūs paši dziedājāt. Nu, nē, tā nav ne bāliņa balss, mēs nemākam dziedāt. Jā. Bet īstais baus, kā atkal mīļš autors. Varam pateikt priekšā vienīgi to, ka viņš nav rīdzinieks, viņš atbrauks ne no Rīgas. Un būs ļoti jautra epizode. Būs... Tāds jauks iecaunīgs. Jauks iecaunīgs, jā. Es biju uz māja briežu cīņu, un pēc viņa cīnījās, nu visādi citu fujek, un tieši mums viņa cīnījās kaut latviešu džegs, kaut lietuviet. Un viņš laikam bija no Mauska, un viņš tagad cīnās, viņš tūlīt vinnēs, un viņš visi arī tādi, Bauska, Bauska! Nopietni! Tā kā tie viņigāk viņi gāja iecau kliečīt, Bauska! Es tās, jā, Bauska! Viņš bija jau līdz. A, Bauska vispār izcēlasies. Bauska arī tās skolotājs, kurš grib satķert. Un tie florbolnieki, kas sakāvās vai piekāva tiesnes vai kaut kas tās. Bauska tiešām ir Latvijas Florida. Diemžēl tā sanāk. Pat zem, tieši uz leju, ja ne, tieši dienvidos, dienvidu zeme. Tur tas klimats tās dienvidniecis, teiksim tā. Karstasanīgi ļoti viss. Tur arī tāds plakans viss, tas jau arī kaut kā ietekmē. Tur ļoti, nu es, nē, tur arī nav daudz ko darīt, kā kauties. Bet sveiciens visiem baušķiniekiem, kas mūs klausās, savediet lūdzu savu pilsētu kārtībām. Jā, savediet savu skolotājas kārtībā, aplpiniet visus ar Covid, lai var beidzot mācīt. Jā, lai arī viņām izskrīt matikā ar māņa vai, tad būs bize vaļā, teiksim tā. Okay, jā, nu kas tad tā, kas tad vēl mums tad priekšāk, tad mums vajadzētu kaut kad to zīvi norīt. Zīvi norīt, jā, tagad būs daudz brīva laika, nekas nebūt, nekur nebūs jāiet, nevarēs iet ne tur, ne uz kīno, ne ēst, nekur. Varēsim iet taisīt savu restorānu mežā, kāda jauka darbdiena. Es jūs uzaicinu nākamnedēļ vai aiznākamnedēļ,
uz jauku pasēdēšanu mežā. Davai, to mēs noteikti izdarīsim. Vai mēs vienkārši bazēties par pilsētu, viņi to policiju savāca, vienkārši attais kabatā vaļā zīvi un tās labi. Tagad izbaudiet. Mm-hmm. Oi. Tā kā tā. Nu labi, lieliski pavadīt epizodi. Paldies. Jā, paldies, prieks, paldies, ka skatījāties. Paldies, kā atbrauc. Paldies Air Baltic, starp citu ļoti laba aviokompānija, iesaku visiem, jo mums koferī bija bišku vairāk nekā atļautais svars. Tieši tāpēc mēs varam baudīt šo vīnu. Citādi viņš tik konfiscēts, vai būtu jāmaksā vairāk bija virs. Un, lai gan daudz saka, ka Air Baltic, ja koferī ir tur par pusgramu vairāk, jāpiemaksā 200 eiro. Tā nav. Tagad sen nebija bīvs, ja Baltic, tad viņš laikam beidzēs. Nebija tāds bīvs, tā bija gan mana vaina, gan viņa vaina, kopīga vaina, un mums tagad viss ir ļoti jauki. Tādā ziņā. Dalīta vaina, pusvaina. Tur tā lieta. Viss atzīst savas kļūdas un savas panākumus, un viss labi. Jā, tāpēc visi, kas ir kļūdījušies, daliet kļūdas. Tā tikai būs labāk. Nu labi, davai, čau.